Lai veicinātu uzņēmēju darbības attīstību Madonas novadā, arī šogad tiek turpināts jau iepriekšējos gados aizsāktais biznesa ideju konkurss Madona var labāk. Konkursā, kura organizators ir Madonas novada pašvaldība, uz finansiālu atbalstu var pretendēt fiziskas personas, kas vēlas uzsākt uzņēmēju darbību, un Madonas novada jaunie uzņēmēji, kam nepieciešams līdzfinansējums attīstībai. Kā aktivitāte ar katru gadu pieaug, izteikti pieaug uz gada beigām, bet vidēji 28 biznesa idejas gada laikā tiek iesniegtas. Konkursa kārtībā līdzfinansējums tiek piešķirts tiem projektiem, kas paredz jaunu darba vietu radīšanu, jaunu produktu vai pakalpojumu veidošanu, kā arī komercdarbībai ar tiešām eksporta pazīmēm. Izvērtēšanu veids vērtēšanas komisija, kas sastāv no bankas pārstāvjiem, jo no uzņēmējiem, no izglītības iestādēm augstākās. Un līdz ar to tas skatījums uz šīm idejām ir dažādots no visām pusēm. Aizvadītajā 2015. Gadā projekta ietveros atbalstītas 23 jaunas biznesa idejas, investējot Madonas novada pašvaldības līdzekļus vairāk kā 42 tūkstoši eiro apmērā. Projekta ietveros tika atbalstīti 11 esošie uzņēmēji, kas vēlējās attīstīties ieviešot jaunu novirzienu jau esošajā uzņēmēja darbībā, un 9 uzņēmumi tika dibināti no jauna. Starp pērn atbalstītajiem projektiem inovatīvā purva brišanas ideja, kas gūs ievērojumu atsaucību, jo Latvijā līdz šim šāda veida aktivitātes netika piedāvātas. Konkursa žūrijas atzinību izpelnījušies arī apģērba aizsargmaisu ražošana, kvadriciklu noma, koka pulksteņu ražošana, tējas fasēšanas iekārtas iegāde un citas novada attīstību veicinošas idejas. Tostarp Palīnas Ikaunieces tulkošanas biroja izveide Madonā. Tā bija nepieciešamība un arī vēlēšanās pamēģināt to, ko es esmu studējusi. Alīna studējusi valodas, tās viņu saista jau kopš bērnības. 2012. Gadā viņa absolvējusi Rēzeknes augstskolu, iegūstot profesionālo bakalaura grādu un tulka referenta diplomu. Pirmos darba gadus viņa pavadījusi Madonas novada Vestienas pamatskolā mācot bērniem angļu valodu. Darbs skolā meitenei paticis, taču noteicošie bija citi apstākļi. Braukšana līdz Vestienai uz skolu ir ļoti tāla, tā kā 25 km katru dienu, tas tāds ceļš. Un arī nepieciešamība, jo atalgojums pedagogiem mūsdienās ir diezgan zems. Pagājušā gada nogalē, atgriežoties no bērna kopšanas atvaļinājuma, Alīna nolēmusi uzsāko savu. Dalību konkursā viņa neuztvērusi kā grūtu, sarežģītu vai neizpildāmu. Ja tu izlasi nolikumu un ja kaut kas nav skaidrs, tad vienmēr vari aiziet uz pašvaldību, uz uzņēmējdarbības un turisma attīstības nodeļu un tev vienmēr visu paskaidros. Līdz šim Madonā darbojies viens tulkošanas birojs. Tagad, pateicoties konkursam, izveidots otrs, kurā apzinot cilvēku vajadzības, nodrošināta iespēja veikt tulkošanu vairāk nekā 10 valodās. Tās ir, protams, angļu, vācu, krievu. Tās arī tās valodas, ar kurām es pati strādāju. Un arštata tulkotāji strādā ar poļu, franču, zviedru, norvēģu, itāļu. Cilvēkiem ir visdažādākos veidos nepieciešamie tulkojumi, pat, piemēram, kaut kāda tur ēdienu recepšu grāmata, kurā jāiztulko, vēl kaut kas tāds. Liekas, ka tulkošana tiešām ir nepieciešama, jo klienti ir. Un jau sāk parādīties arī tādi pirmie patstāvīgie klienti, kuri arī slēgs līgumus ar biroju. Noslēdzoties konkursam, sadarbība ar pašvaldību nebeidzas. Vajadzības gadījumā arī turpmāk jaunajiem uzņēmējiem tiek sniegta dažāda veida palīdzība. Intensīvi konsultējam, palīdzam iziet tirgos, dažādās izstādēs, lielākos, mazākos tirdziņos, mārketinga aktivitātēs, tā kad jebkurš uzņēmējs atnākot uz pašvaldību var iegūt savu vēlamo, teiksim, atbalstu. Lai arī uzņēmuma dibināšana prasa ievērojumus līdzekļus, Alīna uzsver, ka konkursā iegūtais domas līdzfinansējums, kas paredz maksimālo apmēru līdz 2000 eiro, ir pietiekams. Ar 2000 pilnīgi pietiek, lai tādu starta pozīciju ieņemtu tirgu. Šī ir tā iespēja, ka tu esi pārliecināts par savu ideju. Un ja tu spēj pierādīt, ka tā ideja ir tāda dzīvotspējīga, ja tu esi fanātiķis tai sava ideja, tad arī viss ir iespējams arī konkursā. Pieteikumi biznesa ideja konkursa Madona var labāk iesniedzami līdz tekošā mēneša pēdējai darbdienai.